Labdien! Tātad vingrinājuma kompleks numur 2, ja, ko mēs taisīsim dažādus vingrinājumus fiziskās spēka stiprināšanai. Presītas, muguriņas, sāniņus, lai jūs būtu spēcīgi dejotāji. Un pirmais vingrinājums ir presītas vardītē. Tātad jūs guļaties vardītē. Kārtīgā. Jāsmuki kājumas kopā un no šeit jūs ceļaties augšā un pēc tam mēģināties pāri taisu muguriņu. Vardītē pēdas nostiepas, lecaties augšā un guļaties lejā. Tā mēs muki atkārtojam 10 reizes. Un 1, un 2, deguns augšā, un lejā. Un 1, un 2, un 3, un 4. Un 1, 2. Jāsakojam, lai muguriņa būtu kaisa taisna. Hops. Un rociņas uzreiz vaļā kāds. Un ar gāru kakliņu ar zodiņu augšā. Hops. Un lejā. Un vēl 2. Un 1. Un smukri pāri. Nesēdzies. Hops. Apurāks rociņas. Un lejā. Un pēdējais augšā. Un pāri lejā. Un augšā. Un lejā. Labi, nākamais mēs ejam paliekot šādu vardītē. Jā, rociņas jums ir salnos. Vienu kājumu izstiepat priekšā. Otra kājums mums paliek vardītē uz nostiepta priekstu galvu. Jūs braucat kājumu augšā. Atverat viņu sānos. Noturam arī otru kājumu izvēršat. Un atpakaļ. Un noliekam lejā. Jā, izvērsumu. Divus gurniņus sakojam. Jā, lai neaizbēgt projām, lai turās vaļā, un smuki vaļā, un cik. Arī šādi mēs strādājam 10 reizītes katru kāju. Jā, 10. Aiziet. Un augšā, un lejā, un augšā, un lejā. Jā, pārbaudam obligāti, lai tas pamat kājas burniņš būs vietā. Hop. Un lai kājiņi atnāk līdz priekšē, un ar pirkstu galiņu smuki nolēžās lejā. Un augšā. Un vaļā. Un augšā. Un lejā. Un augšā. Deguna priekšā, ja precīzi. Te deguna hops. Augšā. Un lejā. Mainā. Otra kājiņa. Precīzi priekšā. Un augšā, un lejā, un ar iekšējiem muskulišiem, un sakojam, kā nolēžam smuki kājiņu lejā. Un augšā, un vaļā, un augšā, un lejā, un augšā, un vaļā. Un ar papēdīti, super, un lejā. Un augšā, un vaļā, un augšā, un lejā. Ļoti labi. Trešais vingrinājums mums ir svecīta. Ja, mēs uzbraucam smuki augšā svecīta, un no šeienas vairam kājiņas vaļāšu pakatiņā. Hops, un savācam atpakaļ. Arī smuka 10 reizes. Ja? Aiziet svecīta. Kājas ļoti, ļoti, ļoti nostieptas. Un vaļā hops. Un ar papēdīšiem savākam. Un vaļā. Un savākam. Ja jums ļoti labi padodas vecīt, jūs varat mēģināt, ja, šo taisīt bez rokām. Ja, bet tas ideālais. Tas tāds variants būtu, bet jūs, protams, drīkstat arī pieturēt. Un ar nāku galiņiem savākam. 3, 2, un pēdējais 1. Paldies. Tad 10 reizes tālāk jūs ejat. Izstiepēt kājiņas smuki taisnas. Ļoti, ļoti nostiepēt smuki kājiņas. Guļaties, rociņas gar sāni. Un ceļaties sēdus ar taisnu muguri
ar zobiņu lietasties pāri un atkal izstiepēties un nobraukt un lejā. Arī esat reizītas, ja? Tāpēc mugurījām var te pasēdās lāpstas un zūpi pāri un augšā tu atrociņu un rociņu starp pozīciju. Un hops, pāri un augšā un lejā. Un hop, šitās teiziņas nuturā, un ar apkonišiem, un vaļā, un augšā, un pāri, augšā, lejā, un augšā, un pāri, augšā, un lejā, un augšā. Un pāri, augšā un lejā. Paldies! Tālāk mēs ejam līdzīgi kā šis vingrinājums. Ja, izstēķam kājumus priekšā, guļamies, rociņas garsāni. Bet šoreiz pieceļoties tāds, mēs atveram kājumus špagatā. Respektīvi, mēs braucam te augšā. Viens, ja, lēnām. Un divi. Kājas visu laiku ir gaisa. Un augšā. Lejā. Augšā. Lejā. Arī tāpat tās 10 reizes. Ok? Ļoti skrūvēm kājas. Aiz. Un augšā. Lejā. Augšā. Un stiepjam pēc. Un ar papēdīšiem aizveram ceļu. Un lejā. Augšā. Lejā. Un augšā. Lejā. Augšā, lejā, augšā, lejā, augšā izstepamies un lejā. Un pēdējais hops un lejā. Brīvi, paldies, paldies, paldies. Labi, šoreiz mēs guļamies uz vēdera, izstepjam rociņas kājas priekšā un salokam celīšus, salokam augšā. Rociņas cik vien augstu varam un lejā. Un atkal uzrocam augšā, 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 augšā un lejā. Mēģinām izveidot aplīti, savienot rokas ar kāju pirkstiem augšā. Aiziet, arī 10 reizes. Augšā un lejā. Augšā un lejā. Augšā, lejā. Augšā, jā, stiepjam garšot. Augšā un lejā. Augšā, pirkstiņiem, pirkstiņiem, lejā. Un augšā, lejā. Un augšā un lejā. Vēl trīs. Augšā, abas kājas. Vēl vienuškoņi. Un hop. Lejā un augšā. Lejā un augšā. Lejā. Paldies! Obligāti par šī vingrinājuma pastiepjam muguriņas, ja? Lai muguriņas atiet varē. Vienmēr pastiepjamies neaizmirstam. Nākamais vingrinājums mēs ejam. Balstamies uz elponīšiem. Aizmugurē būs piekastiņi stiepjam planku, ja? Un ejam ar burniņu trāpam pa vidiņu. Hop, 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 hop. Un beigās noturamies uz kaut tās. Aiziet. Un aiziet. Tik, tik, tik. Un iepa varētu šeit dodat. Pam, hop. Un smukri liecamies. Hop. И последний. Чек. Чек. Один туда обратно. И держаться. Он нутрамес. Дубс турен копа. Мугурень гару. Лапсинес. Пять. Четыре. Три. Девять. Венец. Бриви. Отпушмес. Он был сделан на планках. Шо резу за алконишем. Пидолет.
uz taisnām rociņām, tātad jūs izstiepaties te, un jūs ejat solīts klāt, solīts tais, solīts klāt, solīts tais, solīts klāt, solīts tais, solīts klāt, solīts tais. Jum. Izstiepamies, aiziet. Un, viens, pam, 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 viens, pam, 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 divi, tik, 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 trīs, jā, viena reizīte turp šurp, pam, pam, četri, pam, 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 pieci, seši, un septiņi, čuččūts, un astoņi, vēstāli, ne? Hop, hop, deviņi, mācīt, mācīt, un elpojam, ja? Un desmit, pasiņi, spakojam, un atkal atbrīvojamies, un mierīgi pārstiepamies. Ja? Labi, saulītis, paldies! Tas būs mūsu otrais vingrinājuma kompleksiņš, un ar to mēs arī šoreiz beigsim. Jā, tātad jums ir 8 muka vingrinājuma. Atā!